Re, viss ēters ir te! No neliela uzņēmuma Bauskas novada Brunavas pagastā uz Norvēģiju aizceļojusi pirmā skābēto kāpostu krava. Drīzumā tiks sākts produkcijas eksports arī uz Rumāniju un Bulgāriju. Kā dzīst biedrībā Latvijas dārznieks, šādi gadījumi neesot bieži, jo mazajiem ražotājiem esot grūti konkurēt ar cenu un saražot nepieciešamo apjomu. Bauskas novada Brunavas pagasta kāpostnīcā sāksies pārstrādes sezona. Tepat Leišmalītē audzētās kāpostu galvas tiek smalcinātas, skābētas, bet turpat blakus telpā gatavā produkcija fasētas painīšos. Šobrīd mums ir 10 hektāri kāpostu. No manām zināšanām un no Dieva ir atkarīgs tas, cik rudenī izaug. Un mēs rēķinām, ka šogad ražas būs izcilas, labas, jā, tad savas 70 tīrās tonnas mēs varētu novākt. Ar kāpostu audzēšanu un skābēšanu saimniece sākus nodarboties pirms 22 gadiem, bet šajā sezonā pirmoreiz kāpostnīcas skābētie kāposti nonāks ne tikai pie Lietuvas, bet arī pie Norvēģijas, Rumānijas un Bulgārijas patērētājiem. Iveta gan smeja, ka pati nav meklējusi iespējas iziet eksportu tirgu, par to parūpējušies ārvalstīs dzīvojošie tautieši. Jūs padomājat, cik jūs karodziņus Eiropas kartē varēsiet iespraust. Un šis bija tagad tāds moto, kas tiešām man lika pārvarēt visas drukāšanas, mašīnu iegādes un visādas iekārtas, kas bija nepieciešamas, lai mēs varētu ļoti skaisti nokraut un ļoti precīzi palec, jo joki jau tur mazi. Ja? Pašreiz pasūtījuma eksportam būšot divas reizes mēnesī, bet esot cerības kāpjums pieaugšot. Tāpēc jau šobrīd uzsākt jaunas skābētavas būvniecība, bet lai nepieaugtu elektrības rēķini, jau pavasarī saviem spēkiem uzstādīt saules paneļi. Mazliet bažas gan resot straujais izēvielu kāpums, kas jau līdzis gala produktu cenu palielināt par 20%. Kā RTV skaidro biedrībā Latvijas dārznieks, kas apvieno ap 100 lauksaimnieku, diemžēl tik priecīgi notikumi esot reti. Galvenais iemesls esot nespēja konkurēt ar cenu un apjomu. Tā kā mēs esam ļoti atkarīgi no klimatiskajiem apstākļiem, no otra lieta, ņemot vairāk visu to, ko mēs gan nodokļus, gan materiālu cenas, kur praktiski atbalsta nav, līdz ar to mums ir ļoti grūti šodien iziet ārpus tirgu. Lijā gan norāda, ka lai gan energoresursu un citu preču cenu dārdzību uzņēmējiem rada galvas sāpes, joprojām esot labas iespējas arī nelieliem uzņēmumiem kļūt par eksportētājiem. Pārtikas nozare noteikti ir starp tām. Lielākoties tie ir uzņēmumi, kuru apjomi varbūt arī nav ļoti lieli, bet kuru produktiem ir ļoti augsta kvalitāte, vai arī kuriem ir produkti, kas tirgos ir interesantāki. Neredzētāki, pieprasītāki. Arī produkcija, kas ir ekoloģiska, ļoti labi pašlaik tiek pieprasīta ārvalstīs. Kā attīstīsies eksporta tirgus, ja energoresursu cenu kāpums neapstāsies, gan esot grūti prognozēt. Pēc ekonomikas ministrijas apkopotās informācijas šā gada 7 mēnešos kopumā eksports palielinājies par 29,9% salīdzinot ar līdzīgu periodu pagājušajā gadā. Tiesa gan attiecīgajā periodā palielinājies arī preču imports. Sandra Leitāne, Andris Pāns, Vidzemes televīzija.